Un nākamajos 4 gados Latvijas valsts prezidenta darba lauks nebūs rozēm kaisīts. Tāpēc šajā amatā vajadzīgs cilvēks, kurš spēj formulēt stingru viedokli un skaidri to paust. Tā savu ideālo prezidentu Latvijas televīzijā raksturoja uzrunātie sabiedrības pārstāvji. Vienlaikus no prezidenta izvēlēšanās procesa būtu izskaužama politiskā tirgošanās, un tas ir uz Saeimas deputātu sirdsapziņas. Viedokļus uzklausīja Līva Rauhvargere. Prezidentam jābūt cilvēkam, kurš izprot, kas ir nācijas kopējais sabiedriskais labums un spēj abstrahēties no sava personiskā partiju vai citu spēlētāju labuma. Tā savu ideālo prezidentu redz organizācijas Ziedot LV vadītāja. Šis ir tāds misijas amats. Tas nav kārtējais karjeras pakāpiens. Ļoti rūpīgi arī pašam cilvēkam, kurš piekrīt kļūt par prezidentu, apzināties, ko es varu dot savai tautai. Es pirms gribu sagaidīt nelokām iekšēju motivāciju kļūt par prezidentu. Nevis tāpēc, ka kāds to vēlās vai kādam tas būs izdevība, bet tāpēc, ka šim cilvēkam tas ir vienīgais, ko viņš turpmākos gadus vēlās darīt. Tas ir pats galvenais. Ja viņam ir šī vēlēšanās un šī iekšējā pārliecība, viss tālāk būs kārtībā. Mēs varam, protams, vienmēr kā demokrātiskā sabiedrībā piekrist vai nepiekrist lēmumiem, kurus viņš pieņems. Bet tāpēc laikā, lai viņš nebūtu marionete, tas ir pats galvenais. Uzņēmēja Lotte Tisenkopfa Iltnera gaida valsts galvu, kas spēs neatkarīgi no nacionālās piederības radīt cilvēkos kopīgu mērķi. Prezidentam būtu jāspēj tautai, valsts iedzīvotājiem rādīt šo te nākotnes piederības ceļu, nākotnes virzību, to identitāti, par kādu valsti mēs gribam veidoties. Tāpat prezidentam jāpārzina galvenie ekonomiku veidojošie faktori. Cilvēks, kas veido uzņēmumu, ir tas, kas ģenerē labklājību. Un lai prezidents palīdzētu attīstīt šo te uzņēmēju darbības aicinājumu Latvijas iedzīvotājos. Un kā to var izdarīt? Tur ir ļoti dažādi ceļi, bet es domāju, ka prezidents kā reprezentatīva persona, tā kā simbolisks, savā ziņā simbolisks Latvijas valsts pārstāvis, to noteikti var sekmēt ar to, ka ir pats neatkarīgs, pats ir uzņēmīgs, pats ir ar stingru stāju, patstāvīgs, un tad jau šīs īpašības tā kā, translējās tālāk valsts piederīgajos. Visi uzrunātie ir vienisprātis. Kārtība, kādā pašreiz izraugās prezidentu, ir nepārskatāma un neprognozējama. Tas vājina pārliecību, ka politiķi izraugās labāko iespējamo cilvēku. Šai ziņā mums likumdošana sen nolgojusies pēc zināmām izmaiņām, jo ne man, ne jums, kā tautai, ja mēs tā varam teikt, nav nekāda ietekme uz šo lēmumu. Patiesībā šeit var parādīties gan šie zināmie kandidāti, gan jebkurš cits pēdējā brīdī, kā tas ir bijis, tas var būt gan labi, gan arī var būt slikti. Mums vajag cienīt to cilvēku, kur mēs ievēlēsim jau pašā ievēlēšanas procesā. Nevis teikt, zini, čalī, tevi ir 25 balsis, tev ir tik, skatīsimies, kā tur nonāk. Tas to procesu nonivelē. Līderi, mēs visi gribam līderi, lai mums būtu nācijas līderis, bet tā arī tas process ir jāvirs. Un pašlaik man liekas, ka notiek tāds tirgus. Un vai tirgošanās kā vergu tirgu, kur apskatās, kuram labāki zobi, vai tas ir pareizais, domāju, ka nē. Es tik varētu novēlēt deputātiem, kuri ir arī mani priekšstāvji, lai viņi vakarā var aiziet ar mierīgu sirdsapziņu gulēt un saprast, ka viņi, manai tautai, viņu tautai ir izdalījuši pašu labāko. Līva Rauhvarger, Ivans Milovs, Ivo Ržepickis, Latvijas televīzija.